Nu jau kā gadu Firkspedvāles muižas kungu māja tiek atjaunota, un šodien šeit pie izbūvētā jaunā lieveņa tika ierakta laika kapsula. Piektdienas pēcpusdienā tuvākie un tālāki viesi bija ieradušies Pedvālē, lai būtu liecinieki tam, kā tiek iemūrēta laika kapsula topošajā starptautiskajā mākslinieku rezidencē. Jau no 2018. Gada kungu mājā notiek vērienīgi atjaunošanas darbi, un šis ir mirklis, kad tapis atjaunotais parādis durvju lievenis. Tagad ir sācies jauns periods Firkspedvāles mūžai, kas ir domāts kultūrai un mākslai, un caur šiem pakāpieniem, Ieiešajā durvī cilvēki, mākslinieki no visas pasaules. Viņi ies pāri šī kapsulē, šiem dokumentiem, vēstījumiem, vēlējumiem, kas tika nodoti Pedvāles laukakmenī. Laika kapsulā tika ievietots vēstījums, kurā minēti vēstures fakti par Pedvāles muižu, tam pievienots klāt jaunākais laikraksts Talsu vēstis, naudas zīme un Pedvāles akmens, kuram visi klātesošie nodeva savus vēlējumus. Vēlējumu nodeva arī muižas pārbūves uzņēmuma SIA pretpils vadītājs Andris Rorbachs. Viņš sarunā atklāja, ka paredzētie ēkas atjaunošanas darbi raidi iet uz priekšu un būtiskas problēmas līdz šim nav bijušas. Liels gods, ka mēs varam strādāt šādā lielā objektā un sevišķi, ka tas ir vēsturisks objekts. Un tik liela mēs, godīgi sakot, tik liela mēs neesam būvējuši. Tā kā tā, protams. Bet, nu, spēki mums ir, zināšanas ir un... Tā pieredze ir savākt pa maziem objektiem kopumā, tā kā nav tāds, bet nu pats pa sev, ka tas objekts ir liels un skaists, un mēs ar garu acīm jau redz, kāds viņš izskatīsies. Šobrīd no paredzētajiem būvdarbiem veiktas jau divas trešdaļas. Ir pilnībā saglabāts vēsturiskais mūris, tika atjaunota un salabota visa jumta konstrukcija, veikta uzņēmumā pretpils īpaši izgatavotu logu un durvju montāža, kā arī virkne dažādu darbu. Atlikuši fasādes grīdu un iekštelpu apderes darbi. Bet nu, ir tā, kad jāsaka, ka ar to viss nebeidzas, ja? Jo jāsaka, ka diemžēl līdzekļu pietrūkst un netiek veiktas tādas nu, būtiskas dažas arhitektūras. Kas detaļas kā neogotiska veranda, ja, jeb arī griestu gleznojumi, ja, dekorējumi, ja, nu, kas tā paliek atkal nākotnē. Plānots, ka restaurācijā esošā starptautiskā mākslinieku rezidence, kurā tiks izveidotas telpas dzīvošanai mākslas un kultūras radošajiem pasākumiem, tiks pabeigta jau šī gada decembrī. Kristīne Frēmane, Ģirts Grenevics, Talsu televīzija.